Straujās krācītes ar akmeņiem un oļiem klātā grunts ir tā, kas Ventas upi ierindo lašu nārstam piemērotāko Latvijas upju sarakstā. Šai reizē savu ceļu no Kuldīgas uz jūru uzsāks ap 5000 lašu un taimiņu mazuļu. Tie auguši netālu esošajā pelču zivjaudzētavā un ir gadu veci. Jāteic, ka šī zivjaudzētava darbu uzsākus pagājušā gadsimta 30. Gados. Laši un taimiņi Ventā tiekot laisti no 50. Gadiem. Mūsu uzdevums ir atražot un papildināt zivu resursus, jo daba mainās un zvejnieki jūrā zvejo un mēs rūpējamies par to, lai Ventā būtu lasis. Tas tomēr ir mūsu bagātība un šodien laidām šeit, rītā laidīsim pa tuvāk Ventspilī un tā mēs izklaidz līdz pašai Ventspilī. Šo pavasaru mēs izlaidīsim 14 tūkstoši lašu mazuļus, 35 tūkstoši taimiņu mazuļus. Lašu un taimiņu izlaišanas vieta Ventā pie Kuldīgas izvēlēta klusa, bet strauja. Tā ir arī diena, kad licencētās makšķerēšanas teritorijā ir noteikta zivju saudzēšanas diena, kad makšķerēt nedrīkst. Šobrīd ir arī piemērotākais laiks, kad mazuļiem uzsākt savu ceļu uz jūru. Pavasarī lasim un taimiņam ir, viņam ir veidotas kolmīgas, tas ir tā daba iekārtots, ka viņam ir ar ūdenim sasniedzot temperatūru 10 grādus, viņam ir vēlme peldēt uz jūru. Viņam ir pienācis brīdis, ka viņam jādodas uz jūru, ka viņš ir gatavs jūras saļam ūdenim un doties uz lieliem ūdeņiem. Un tad viņš pēc 3-4 gadiem atgriezīsies, kā liela zivs gatava dot nākamos pēcnācējus. Apkopotie dati par zivu resursiem liecina, ka lašu un taimiņu skaits Latvijas upēs pieaug. Liepājas reģionālās vidas pārvaldes vecākais inspektors Jānis Sprugavits atzīst, ka norī rudeņos nārsta laikā var novērot zivu lēkšanu pār Ventas rumbu, ja pavasarī tās ir vimbas, tad rudeņos laši. Viņš arī atzīst, ka tas ir kompleksa darba rezultāts, ne tikai laši ielaišana upēs, bet arī to nosargāšana nārsta laikā. Katru gadu ap jāņem bioru pētnieku brauc veids monitoringu pa tiem, kas ir uz vietas nārstojuši, tad tur tas skaits arī pieaug. Tas nozīmē, ka nārsti ir produktīvāk un plus vēl ielaišana, tad tas zivu skaits atjaunojās un palielinās. Mēs regulāri veicam šo Ventas upes posms, licencētā posms novērošanu, pārbaudi, kur skatāmies, kā cilvēki makšķerē vai ievēro visu nosacījumus, tas ir vai ir licences, vai izvēlējušies pareizos makšķerīgus, vai nav pārsniegts zivu skaits, izmēri vispārējais. Tāpat mums ir dažādu veidu aparatūras, kur mēs varam pieķert nelegālos makšķerniekus, zvejniekus, aktīvi nodarbojamies video novēršanas sistēmu, kur Ventas rumbā tiek uzraudīta visu dienu. Ja tagad dažādu veidu institūcijas saka, ka šis zivs skaits ir palielinājies, tas nozīmē, ka darbs ir atmaksājies. Pēc speciālistu aplēsēm Latvijas upēs dzīvo tikai aptuveni 15% dabiskā nārsta lašu. Pārējie ir zivjaudzētavā saudzētie un ielaistie laši. Tie ir atpazīstami pēc nogrieztās taukspūras. Šobrīd galvenās lašupes ir Salaca, Gauja, Venta un Irbes upe. Ieva Benefelda, Lants Pešavits, Skrundas televīzija.